Lai rīciniekus un pilsētas viesus nemocītu slāpes, arī šovasar galvaspilsētā darbosies brīvu krāni jeb bezmaksas dzeramā ūdens vietas. Turklāt dziesmu svētkos un citos lielos pasākumos tiks izvietotas vēl papildu mobilās ūdens uzpildes stacijas. Un vairāk stāsta Ģirds Svirbulis. Pēc garajā māja brīvdienām šodien drusku kaltē. Labi vien ir, ka Rīgā beidzot ir kur atveldzēties. Pagājušo vasaru Rīgā darbojās 12 brīvkrāni. Šogad to skaits pieaugs jau līdz 23, un nākamgad pašvaldība to plāno palielināt par vēl vismaz 5 ūdens ņemšanas vietām. Mēs uzskatām, ka visiem rīdziniekiem ir jābūt pieejamam dzeramam ūdenim. Rīgā ir ļoti labs dzeramais krāna ūdens. Mēs aicinām dzert no krāna ūdeni gan mājās, mums ir arī skolās stacijas. Jaunajos brīvkrānos ir gan krāns dzeršanai, gan ūdens uzpildīšanai, līdziņemšanai un arī atsevišķi dzirdinātava mīluļiem pastaigu laikā. Papildinot brīvkrānu klāstu, Dome arī beidzot apņēmusies savest kārtībā vēsturisko dzeramā ūdens vietu Raiņa bulvārī, kas jau vairāk nekā 20 gadus stāvējusi nolaist un pamest. Uzņēmumā Rīgas ūdens uzsver, dzert no šiem brīvkrāniem ir pilnīgi droši. Tas ir tieši tāds pats ūdens, kā jums tak arī mājā, un krāna viennozīmīgi, protams, atkarīgs varbūt vai mājā, kad ir mainīts stāvoklis vai ne, bet idejas, ka tas ir tieši tāds pats ūdens. Ūdens kvalitāte tiek pārbaudīta katru dienu vairākās Rīgas vietās. Papildus 23 brīvkrāniem uz dziesmu svētku laiku pilsētā tiks izvietotas arī 8 mobilās dzeramā ūdens stacijas. Ir radīts pirmais prototips, kas ir arī izstādīts dažās izstādēs, bet tātad šobrīd Rīgas ūdens speciālisti strādā pie šāda 8 staciju radīšanas. Pašvaldība cer, brīvkrāni veicinās zaļo domāšanu un pēc dažiem gadiem varēsim atteikties no veikalos nopērkamā dzeramā ūdens plastmasas pudelēs. Ģirds Zvirbulis, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.